Daugavpilī viena no svarīgākajām prioritātēm ir ģimenes ar bērniem. Rūpējoties par jaunāko paudzi, tiek iekārtoti rotaļu un sporta laukumi, modernizēta mācību vide un īstenoti citi ļoti daudzveidīgi projekti. Netiek aizmirst arī par daudzbērnu ģimenēm. Atbalstot šo iedzīvotāju kategoriju, pašvaldībā nesen pieņemti vairāki lēmumi, kas padara mūsu pilsētu vēl draudzīgāku kuplajām saimēm. Vietējās daudzbērnu ģimenes tagad varēs bez maksas izmantot maksas autostāvvietas pilsētas teritorijā, bet bērnu dārza audzēkņiem no šādām ģimenēm tiks nodrošināta bezmaksas ēdināšana. 20. maijā stājās spēkā grozījumi domes saistošajos noteikumos, kas nosaka, ka turpmāk tiesības bez maksas lietot autostāvvietas pilsētas teritorijā būs arī daudzbērnu ģimenēm, ja vismaz vienam no ģimenes locekļiem pamata dzīves vieta deklarēta Daugavpils pašvaldībā. Lai saņemtu šādu atļauju, autostāvvietu pārvaldniekam SIE Parkings D jānosūta iesniegums, obligāti norādot tajā jūsu kontakttālruni, kā arī pievienojot transportlīdzekļa reģistrācijas apliecības kopiju un Latvijas goda ģimenes apliecības 3+ ģimenes karta kopiju, kas ir nepieciešama, jo valstī nav daudzbērnu ģimeņu oficiāla reģistra, un 3+ ģimenes karta ir vienīgais veids, kā juridiski korekti tās identificēt. Pieteikumu var sūtīt pa pastu vai e-pastu. Pēc pieteikuma saņemšanas tiks izsniegta atļauja atbilstoši 3+ ģimenes kartas derīguma termiņam, bet neilgāk kā līdz tekošā gada 31. decembrim. Jautājumu gadījumā zvaniet pa tālruni 654-20633. Ja vēl neesat noformējuši 3+ ģimenes karti, to var izdarīt aizpildot pieteikumu vietnē goda ģimene LV. Tepat ir apkopota arī pilna informācija par to, kam pienākas goda ģimenes apliecība un kādas ir šīs atbalsta programmas priekšrocības ne tikai Daugavpils, bet arī visas Latvijas kontekstā. Ģimenes karti nepieciešams noformēt arī, lai saņemtu pašvaldības atbalstu bērnu ēdināšanai Daugavpils bērnu dārzos sākot no šī gada 1. septembra. Maija sākumā akceptētais lēmuma projekts paredz apmaksāt ēdināšanu visās vecuma grupās pirmskolas izglītības iestādēs bērniem no daudzbērnu ģimenēm. Obligāts nosacījums bērnam jābūt deklarētam Daugavpils administratīvajā teritorijā. Daugavpilī ir aptuveni 1100 daudzbērnu ģimenes. Aktīvākās no tām apvienojušās biedrībā lielas ģimenes, lai kopīgi risinātu aktuālos jautājumus un veidotu dialogu ar pašvaldību. Pilsētas vadībai ir iesniegti jau vesela virkni ierosinājumu daudzbērnu ģimeņu atbalstam. Lielākā daļa no šiem ierosinājumiem ir akceptēta. Tā, piemēram, ir radīti labāki nosacījumi bērnu dalībai vasaras nodarbinātības programmā un vasaras nometnēs. Ģimenes var saņemt otru brīvbiļeti braukšanai sabiedriskajā transportā. Daudzbērnu ģimeņu pārstāvji uzsver, ka viņu lūgumi, ieskaitot arī tikko īstenotās iniciatīvas, tiek uzklausīti, ir labs atbalsts jau esošajām kuplajām saimēm un tam, lai šādu ģimeņu Daugavpilī ar laiku kļūtu arvien vairāk. Komunikācija ar domi veidojas diezgan labi. Daudz diskutējam, prieks, ka piedalās arī ģimenes, viņas piedalās tajā sapulcēs, izsaka savu viedokli, deputāti ieklausās, viņi sniedz savus komentārus, vai tas ir iespējams, vai tas nav iespējams, vai tas varbūt iespējams pēc gada vai diviem vai trijiem, un tad mēs kopā tā kā nonākam pie kaut kāda rezultāta. Gribētos, lai pilsētā mainās tas stereotips par daudzbērņu ģimenēm, jo ļoti bieži nākas dzirdēt, ka tās visas ģimenes ir nelabvēlīgas. Tā nav. Tā nav, ir tās ģimenes ir pozitīvas, tās ir ļoti foršas ģimenes. Teiksim tā, tas arī veido to nākotnes demografisko uzlabojumu pilsētā, un kaut kāds atbalsts viņiem ir vajadzīgs. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.